Bet mūsu kolēģi no Zemgales ziņo, ka starp tiem, kuri savu izvēli jau ir izdarījuši, gan nav vēlētāji, kuriem balsošanai vajadzīgas vēlētāju apliecības. Latvijā ir 27520 balsstiesīgo, kuriem ir tikai identifikācijas kartes, bet balsošanai nepieciešamās vēlētāju apliecības izņēmuši tikai aptuveni 10%. Lai gan aptaujā dati liecina, ka teju katrs piektais balsstiesīgais vēl nesot izlēmis, kam uzticēt vadīt valsti, tajos Zemgales vēlēšanu iecirkņos, kur var nodot savu balsi glabāšanā, pagaidām rosība ir negaidīt liela. Vai bijāt noskaņojušies, ka būs? Nē, nedomājām, ka tik liela aktivitāte būs. Šorīt, laikam acīm redzot, par cik tas ir darba laiks, pamatā nāk pensionāri, nāk cilvēki, kuriem ir atvaļinājumi, bet vakardien tas bija izteikti, jo tiešām nāca pēc darba cilvēki un pamatā arī bija ļoti daudz caurbraucēju. Patreiz uz vēlēšanu iecirkņiem lielākoties dodas tie, kam kabatā ir derīga pase, bet vairāk nekā 27 tūkstošiem balsstiesīgo pirms doties pie vēlēšanu urnām jādodas uz pilsonības un migrācijas lietu pārvaldi pēc vēlētāju apliecībām. Vakardien ar vēlētāju apliecību ieradās tikai viens mums vēlēt gribētājs un šodien ar savukārt patreiz tikai viens. Balsstiesīgie, kam ir tikai identifikācijas kartes, gan pagaidām ir visai kūtri, jo pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes Bauskas nodaļā savus vēlētājus gaida vēl gandrīz 1300 vēlētāju apliecības un arī citās nodaļās izņemt vien apmēram 10% apliecību. Manuprāt, aktivitāte bija lielāka pirmajās dienās. Bet tā pilsoņi ir kūtri, tas varbūt cilvēkiem ir sarežģīti. Jo, ja šo te vēlētāju apliecību varētu saņemt jebkurā nodaļā, tas būtu vienkāršotāk priekš cilvēkiem. Lai Saeimas vēlēšanās varētu piedalīties tie cilvēki, kuriem ir tikai identifikācijas kartes, tajā pašā nodaļā, kur saņemt ID karte, jāizņem arī vēlētāju apliecību. To var paspēt vēl rīt, bet 4. Oktobrī pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes nodaļas ir slēgtas. Ja kabatā nav derīgas pases, nobalsot bez vēlētāju apliecībām nebūs iespējams. Sandra Letāne, Andris Spāns, TV Spektrs.